Ventspils tehnikums sadarbībā ar Valsts izglītības satura centru un Latvijas viesnīcu un restorānu asociāciju norganizējuši konkursu viesnīcu pakalpojumiem. Šajā konkursā piedalījās studenti no 10 profesionālajām skolām. Lai parādītu to, kas būtu jārāda mūsu viesiem, ar ko būtu jālepojās, kas būtu jādara, kā būtu jāsagaida viesi un kas ir tas galvenais, tās sajūtas, kas ir jāatstāj cilvēkā, lai viņš atgrieztos vēl vienu reizi. Līdzīgi konkursi Latvijā jau ir bijuši, tomēr pirmoreiz tas noticis viesnīcas telpās, tātad darba apstākļos. 10 konkursantus pārstāvēja 10 skolas. Ventspils tehnikums deleģēja vecāko kursu studenti Agnesi Rudusāni. Viņa ir pierādījusi sev, ka ļoti zinoša un kompetenta audzēkne. Viņa arī ir piedalījusies konkursā jaunais profesionālis un parādījusi, ka viņa spēj būt un sacensties ar šiem līdzvērtīgi. Es šajā konkursā piedalos tādēļ, lai paaugstinātu savas profesionālās iemaņas noteikti. Gūt jaunu pieredzi un iepazītos ar jauniem cilvēkiem. Konkursa uzdevums ir pildīt vecākā darbinieka pienākumus. Pirmais – izmitināt viesus, rezervēt numuru, piereģistrēt, izrakstīt rēķinu. Konkursantam ļoti veikli, nesagatavoti, jāsniedz tā kā reālā dzīvē, momentāla informācija, lai par ko vien tas būtu, vai ir kāds apskats objekts pilsētā, vispār kas ir pilsēta Ventspils. Ja, viņam ir jāsniedz īsa vizītkarte, viņam tas ir jāprot izdarīt tomēr arī vismaz angļu valodā, bet ir saprotams, ka prot arī vācu valodā un arī krievu valodā. Nākamais uzdevums bija sagatavot viesnīcas numuriņu, saklāt gultu, iztīrīt. Šo uzdevumu vērtē gan patērētā laikziņā, gan pēc kvalitātes kritērija. Konkursa noslēgumā vakariņu galda klāšana. Visus studentus var nodēvēt jau par profesionāļiem. Visiem aiz muguras divas vai trīs reālas prakses reālās viesnīcās. Viņam nav svešs šis darbs, jo izglītības procesu mēs organizējam tā, lai vismaz kvalifikācijas praksē arī audzēkni būtu pie darba devēja. Protams, kad ir laboratorijas un ir vietas iekārtotas arī skolā, kur trenēties un kur mācīties. Konkursants vērtē ekspertu komisiju, kuras sastāvā pieredzējuši viesnīcu biznesa pārstāvi. Uzkopšanas kvalitāte vērtē sadzīves ķīmijas ražotāji. Pirmais labākais trīnieks Latvijā. Trešā vieta – Naģežda Udalova no Austrumlatgales arotu skolas. Otrā vieta – Andra Kopmane no Kandavas tehnikuma. Pirmā vieta – Ventspilniecē Agnesei Rudusānei. Viesnīcu biznesa jauno speciālistu konkursu sakrita ar jaunās turisma sezonas sākumu. Gonda Pornieca Jūlija Kustenko, Lauris Nagliņš, Kurzemes televīzija.